Re, viss ēters ir te. Labvakar! Labvakar! Es gribēju vaicāt par to, kas izskanēja runās. Tātad vēsturisks brīdis, vēsturiski iespēja mainīt kaut ko Latvijas politikā un Saeimā. Kas ir tas, ko jūs esat ieplānojis mainīt kā progresīvo pārstāvis, ja jūs tiksiet ievēlēts? Jā, vispirms, protams, jāsagaidra oficiālie rezultāti. Šobrīd mēs varam teikt, ka mēs esam apmierināti ar rezultātiem, bet precīzi viens ir būt apmierinātam rezultātiem, bet tā īsta apmierinātība jau varētu būt tad, kad mēs būsim spējīgi realizēt savas idejas. Un idejas par sociāli demokrāti, sociāli atbildīgi, zaļu, ilgspējīgi, izglītot, veselīgu valsti, noteikti ir tie uzstādījumi, tie mērķi, ko mēs vēlamies realizēt, lai sabiedrība, mēs spētu visi būt arī līdzatbildīgi par to, kādu valstī sabiedrību mēs arī veidojam. Protams, ka šajā ģeopolitiskajā situācijā drošība ir viens no tiem aspektiem, kas ir ļoti svarīgs. Es arī, kā aizsardzības ministra kandidāts, priekš manis tas ir ļoti nozīmīgs elements, lai arī mēs stiprinātu savus spējas, iesaistītu sabiedrību, īstenot arī valsts aizsardzības dienas, kas iesaist plaši arī visus dzimumus un, protams, ka līdz ar to šie primāri uzstādījumi gan politiskam spēkam kopumā, gan es teiktu arī individuāli pienosacījumi, ja vēlētājs būs devušo uzticību arī darboties politikā un Saeimā šajā gadījumā. Jūs esat viens no tiem kandidātiem, kas nav iestājies partijā progresīvē. Vai plānoju to darīt? Ja jā, tad, ja nē, tad kāpēc? Mēs noteikti darbosimies vienā frakcijā, mēs noteikti īstenosim vienotas idejas, un es arī neizslēdzu to, ka drīzumā šeit arī varētu notikt zināmas izmaiņas arī par partijisko piedarību. Bet sākumā tas nemaina lietas būtību, mēs šeit esam visi, lai realizētu politiku pašu rokām, lai realizētu to, ka mēs dzīvojam arī labākā sabiedrībā par to, ka mēs varam dot arī savu pienesumu, un partijiskā piedarība nav mazsvarīga, bet arī nav izšķiroša. Paldies jums par sarunu šajā vakarā. Tātad vēlreiz atgādināšu, ka noskaņa šeit tiešām ir pacelājoša un kā izskanēja uzrunās no skatuves, kas nu pat pirms brīža ir noslēgušās, ka progresīvie visticamāk būs iekļuvuši Saeimā un ka progresīvie Saeimā būšot uz palikšanu. Tāds lūk šīs partijas līderu vērtējums. Uztikšanos kolēģi vēlāk.